sasniedzis sniedziņš ir. Braucam iekšā, turpināsim taisīt tālāk ceļa pamatni, jāņem nost augsnes virskārtu un jāro grājumi būs. Es redzēju, tas kauss maisās. Es te uztaisīju, aizmirsums parādīt, kāds izskās gatavs, uztaisījām to ceļu. Diezgan jau tur smāls, tāds mīksts bija, bet es uztaisīju to virsmu, nogludināju visu. Jau varbūt sasēdīsies un varēs braukt, pagaidām nebraukāsim. Es uztaisīju raktu apkārt pa melno, pa augstnes virskārtu, varēs apbraukt apkārtē peļķē un mēs taisa peļķis strādāsim. Stāv pagaidām mierīgi. Taisīju vajadzīga augstumā plus mīnus. Bišķi kaut kāds maliņas vēl vajadzēs piebērt. To jau pēc tam ar buldozeru izveidos. Virskārt ir forši. Neku tā te izskatās. Viss balts, neko nevar saprast. Te ir peļķi. Turpināsim tur darboties. Jau pēc tam kaut kad jāvad būs iekšā peļķiem materiāls. Diezgan švaks ledus, sniegs sasniedzis un uzsalis mazliet. Te viss pilns ar ūdeni arī. Pagaidām izskatās. Kaut kād būs jāizpild ciet, jāved sūknis, jāpumpē ūdens ārā, jāber ciet. Tā, šitā līkuma ir viena taisne. Un
tad jau beigās ir aplis. Nezinu, cik tur tieši ir metrāža. 1400 varētu būt. Tad vēl puskilometrs paliek. Kolēģis brauc. Tad mēs abi divi tad cīnīsimies, ņemsim virskārti nost. Būvēsim tālāk te pamat. Un mūsu 50 metrus es noņēmis, re kolēģis darbojās. Esam jau līkumā. Tālāk atkal ir ūdens baseins aiz līkumu. Liku viņš to vajadzēs kaut kad izrakt, bet tur ir diezgan tāda zema vieta un daudz ūdens būs, tad ir jāskatās, jāizrok, būs grāvi vispirms līdz turienē, lai aiztek ūdens uz šejieni un tad varēs rakt to ūdens bedri. Vai kur ir līkums, tur vēl kaut kādi pāris 100–150 metri. Jā, re, kur ceļa beigas jau var redzēt. Kur ir taisna viena paliek. Tā ņemšu vēl gabaliņas priekš un pēc tam jau sākšu rakt grāvis. Grāvis šeit ir, jā, nekā jau te nav, kur 20 centimetri. Diezgan maziņi, tāpēc var noņemt vairāk augsnes virskārtu un izrakt tos mazos grāvis. Taisne. Kur tās kaudas, tur ir baseins. Tāds baseins. Domāju, ka mēs līdz tam ūdens baseinam šodien arī noņemsim to augsnes virskārtu un šķēlēt. $450 metri. Kur arī mežs priekšā, tur arī aplis ir. Viņš izskatās, ka iet pēc tam atkal bišķi lēni vai. Tā jā, sākšu ņemt no šejienes un jau liek ūdens ir peļķīt, ko palaist lejā pa grāvi. Tad jau vēlāk parādīšu, kā mums te gāja.
slapjums te ir. Tādi dubļi. Tādi izrakt. Jāizrok ir... Jāizrok maziņš. Pilns ar ūdeni. Jāizrok te ir. Jāizrok maziņš grāvīts, lai te ūdens tek šurpās un sakrājās. Kad es atrakšu grāvi šai vietai, lai kūdra. Šai vietai, lai varētu ūdens iztecēt projām pa to grāvi. Smirdīgs ūdens, kaut kāds purva. Tā izrakšu grāvi līdz šeit, vismaz tad šitais viss te savāksies tagad. Varēs aiztecēt, ja grāvis, protams, iznesīs. Jāpaskatās īstenībā, cik dziļš grāvis šeit. Vēl 50 centimetri šitā, jā, viss neaiztecēs. Lielākā daļa aiztecēs. Tā te baigā bedra ir. Ceļa pamatne arī rekuši tāda augstumā. Kas te baigi daudz nepildās virsā. Ūdens līmenī praktiski ceļa pamatne būs. Dabūs lielāko daļu ūdens projām, tā jau būs labi. Noņemšu otru pusi un sākšu rakt grāvi. Īstenībā neaizbraukšu tagad jau rakt grāvi, lai kolēģis tu noņem. Viņam tur bišķi palika un tu viņš varēs sākt netest, tikmēr jau būšu grāvi ticis šurp, jo sniegs sāk snikt. Diezgan daudz un jāpaspēj izrakt grāvi. Ko grāvi kaus ir uzlikts? Sākt rakt grāvi. Savienošu planējumu. Tas ir arī viss.
tāds grāvīts plus mīnus arī būs 40 centimetri dziļumā. Tāds smilšmās. Baigi nevar daudz mīcīt, viņš pārvēršās par putru. Tā rakšu, tālāk grāvīts, jā, varbūt kalnā paliks bišķi lielāks, dziļāks, bet es iepriekš skatījos, tad kaut 40 centimetrus tur būs. Augšējā malu bišķi sasalūst, bet nevar nogriezt kārtīgi. Kaut steigā mazliet. Kreisais grāvis izrakts. Rokot šitien es atcerējos, domāju, ko viņš tiks, nāk augšā, tiks maziņš grāvīts paliek. Tad es paskatījos šeit, nav caurteka, tas nozīmē, ka ūdens tek uz turien. Un šis ūdens no šejienes tek uz turien. Šis ūdens tek uz turien. Un
Jo es domāju, aizrakt šito grāvi varēs ūdens visu atecēt, bet tur ir savādāka sistēma. Tur ir, kad šitais ūdens tek uz šejienu un tad iet pāri ceļam tek. Un tad iet tik atkal caur bedri, iztek caur šo ūdens bedri un tad tek apakaļ. Tek apakaļ šito te grāvi. Šito grāvi. Te arī caur tik un te viņš aiztiks turien. Tagad tāda sistēma tu uztaisīt, lai pildītos tā ūdens bedra vairāk ūdeni. Šeit arī uznāk kalnā, lai nebūtu tik dziļš grāvis šeit. Jārok tenī pusē. Šitā pusi izstās zemāk. Šitais grāvis iznāks. Tagad tā rakš tagad otrā pusē. Šodien izraksim līdz ūdens bedrē. Iespējams, ka varēs palaist tos lielos ūdeņus šur. Rītā mēs darbosimies, mēģināsim piepildīt to bedri. Ja no pumpē būs ūdens nost. Signāls nav. Te kaut kas ir, bet tur visu to posmu nebija. Labi, ka maziņš grāvīts, tad jau varēja tāpat tās izrakt. Jā, baigi slikti, kad signāls nav. Vājš signāls pazuda vispār. Neko darīt. Signāls jāiesāk grāvis vismaz precīzi. Ir. Tagad ir varēs iesākt. Jā, šeit jau tāds dziļāk grāvis. Kaut kas kaus te pametis ir pa ceļiem. Nezinu, kurš tikai. Centimetri grāvis. Tur jau palika vispār kaut kā 20 šās beigās. Šito grāvu kolēģis būs noņēmis, ka tur augstnes virskārt varēšu izrakt tenī pusē. Pēc tam viņš noņems to pusi un es izrakšu šito. Viss būs baigi smuki. Sniegs arī beidza snikt. Tas ir ļoti labi. Varēsim sagatavot to ceļu pamatu.
Laiku redzēt, kā tīra meža. Un mazākiem kokiem. Tā, lai augtu laikam, cik es saprotu, lielie koki. Visus liekos nozāģē, lai nemaisītu augt. Lai viņi tad divatā iet. Tā ir tā meža apsaimniekošana. Bariņā augtie, jaunās priedes. Bariņā augte kādu paņem un nozāģē. Tā lieta darīt. Tā ir tā atlas. Stiprākais izaug. Švakākos nozāģē, kas maisās. Vesela brigāde. Viss pamanīt var, spēctērpi. Tā viņi te strādā pa mežiem. Es nebiju vēl satikti. Kaut kur blakus ir bijuši darbojušies, bet tik tuvu nav vēl bijuši. Jūs redzējāt, kā notiek darbība, kā tiek apsaimniekot tie meži. Tā viņi te izzāģē, ko vajag, un brauc uz nākošo jaunu audzi. Viņš tie var jauni koki pāris gadi. Cik viņi gadi? 10 metri. Tālūk grāvis izrakts. Jādodās tālāk. Šeit atstāšu vēl savienot. Pat te jau ir ūdens un. Mums te būs jābrauc vēl. Jābrauc atpakaļ. Nekāds dziļums vairāk te nav. Jā, tur grāvī, tanī grāvī ūdens saticēja. Pietecēja pilns grāvis. Izlauzās te man. Sasalis kaut kādā vienā malā. Izlauzās tas ūdens te cauri.
tāda apmēram arī pamatni ir. Nekas te daudz nav jāber klāt. Viņš jau kaut ko vajadzēs uzpildīt vēl. Tālūk, kolēģis darbojās, vajadzētu tur lai viņš noņem to gabaliņu, ar šito ūdeni tur visu ievadīt iekšā. Jārok tas posmiņš tagad atpakaļ. Īstenībā es izrakšu to grāmatu, palaidīšu viņu tur iekšā. Jā. Uztaisīsim tādu gājienu. Ja viņš te iztecēs no tās dziļās vietas, te dziļāks. Dziļāka tā peļķi būs nekā grāsti. Sagriež antenas uz vidu, tad sāk citreiz rādīt to pilno zonu, pilno aplīti šeit pašā centrā. Izskatās, ka šeit nebūs. Rakt. Viņa uzradīsies. Tas ir vissliktākais variants, ka tu gribi iesākt rakt grāvi un tu nezini to pareizo augstumu.
iepriekš raktura līkumā grāvi, tad jau apmēram tiem pašiem 50-60 centimetriem viņš ir, nekas jau tur kosmisks sakal nevar te izmainīties šī taisniem gadā. Viņš te reliefs, viss reliefs iet uz leju, tad cauri kalnam nevienam nav jārokās. Šeit ir mazliet augstāks, jā, bet tur reliefs viss iet uz leju. Skrāvis daudz mazliet. Ir vienādā dziļumā. Viss jau plūst ciet, kur var redzēt. Smilšainā grunts te ir viss skalojās ciet. Signāls nav. Tur bišķi tas līkums, tas rādījums nesanāca, bet nekas. Iegriez kā vajag sākumā. Bišķi pa daudz no ceļa nos, bet tas nekas traks, tāpat tās viss te vēl braukās darīsies un mazāk grāvi aizbērs ciet. Jā, signāls vispār nav. Tad redzēt kamerā, grāvim braucam virsmu pa vidu ir. Salu soli -6 grādus, tad jau te vismaz sasals, tas ūdens nebūs tik slapšs. Smuki precīzi uznagāja virsū uz grāvi. Salaidīsies kopā. Ļoti precīzi. Tāpēc kā atkal raksts no vienas puses, šito es arī raku uz to pusi un to es arī, ko es iepriekš stāstīju. Tad sanāk diezgan precīzi. Sanāca ļoti precīzi. Kur jau iepriekš raktais ir. Kur ko atraku. Es nevarēju pateikt, ka šeit ir savienots grāvs. Tā 3D GPS sistēma strādā diezgan precīzi. Nevar pateikt, ka savienots, kur ūdens vecais un pienāk jaunais. Ko cerēsim, ka tur būs pieteikams augstums, izskatās var būt bišķiņi pa augstu. Te redzēs. Tā ir signāls, ko nerādās, iepriekš te rādīja. Tā, braukšu tur turpināt nē, jāplēšas ūdens iekšā. Pareizi. Interesantākā daļa tagad būs.
tīrums, viss smelt ārā.